Datu patēriņš kā Latvijā, tā pasaulē pieaug ik gadu. Visticamāk šī tendence nemainīsies, un tieši tādēļ te nepieciešams vēl viens datu centrs, jau 7. šoreiz Salaspilī. Ļoti vienkāršoti runājot, datu centrs ir vieta datu saglabāšanai un apstrādai, tā stāsta uzņēmuma TET vadītājs Uldis Tatarčuks. Datu centrā strādā IT sistēmas, kuras nodrošina visu šo neredzamo aizmugures darbu, lai veikalā jūs varētu vienkārši maksāt karti, saņemt iekārtas. Mums ir viens piemērs no Ukrainas, kad viens no viņu lielākajiem veikalu tīkliem, jebkurā Ukrainas pilsētā pārdod preces, bet visa šī reģistrācija, maksājuma apstrāde un klientu datu analīze notiek Rīgā, mūsu datu centros, un tādā veidā viņa infrastruktūra atrodas drošībā pie mums, un uzņēmums ir spējīgs veiksmīgi turpināt strādāt un attīstīties arī kara apstākļos. Šo konkrēto objektu īpašu padarīs tā divu veidu pielietojums. Centrs būs ne tikai vieta datiem, bet arī siltuma ražotājs. Kā jebkurš dators, jūs esat pamanījuši, no viņa nāk siltums. Un datu centrs ir nekas cits kā daudz lieli datori, no kuriem paliek daudz pāri siltumu. Un lūk, TET šo siltumu nevis vienkārši, jo viņam tās iekārtas ir jādzese, nevis vienkārši izpūst gaisā, bet apkopo, un tad būs arī šķidrā dzesēšana, un to silto šķidrumu nodos uz Salaspili. TET vadība norāda, ka šis būs pirmais šāda veida projekts Baltijas valstīs, kur konkrēti datu centrs patēriņam nodos arī siltuma enerģiju. Datu centrs nodrošinās ap 7% no visi Salaspils siltuma gada laikā patērētā siltuma enerģijas apjoma. Jauno datu centru plānot sāk būvēt šā gada rudenī, bet būvniecībai jānoslēdz 2026. Gada otrajā pusē. Krišķi Kairs, Jānis Goldbergs, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.